Mēs esam Ventspils tehnikumā. Šeit šodien notiek atvērto durvju dienas. Šeit var iepazīties ar visām profesijām, izskatīt arī dienestu viesnīcu un paskatīties, kā strādā audzēkņi un kāda ir skolēna ikdienas dzīve. Ventspils tehnikums piedāvā plašu sporta iespējas, kā floorbolu, frisbiju, futbolu, basketbolu. Tātad olimpiskā centra Ventspils hallē mums notiek sporta nodarbības katru dienu. Tā kā Ventspils ir tā īstā vieta, kur nāk mācīties un aizvadīt savu brīvo laiku tieši sportojot.